Tukuma pilsētā mēs inovāciju sprintam pieteicām, tāpēc, ka Tukuma pilsētā ir vajadzīga attīstība. Turklāt ļoti reālā, tuvā, pārskatāmā nākotnē, jo mēs redzam tās sekas tam, ka pilsēta kaut kādā brīdī ir apstājusies tajā mūsdienīgā attīstības virzienā. Un tas, protams, ir jauniešu aizplūšana no pilsētas, tā ir jaunu vēsmu ienešana pilsētā. Un tas ir tas, ko mēs gribējām ar šo sprintu arī panākt. Un es domāju, ka galvenais, ko mēs patiesībā ieguvām, ir tas domāšanas forma un modelis, kā vispār risināt problēmas, kā veidot komandu, kā strādāt pie problēmām un kā meklēt patieso to problēmas cēlu un to esencīti, no kurienes tā problēma nāk. Nevis to, ko mēs esam iedomājušies savā galvā, bet mēģināt izprast gan to pilsētu, gan to reālo lietotāju, gan to mūsu cilvēku un arī to pašvaldības pusi un tās iespējas un atrast to ideālo risinājumu, kas nav ārprātīgi ilga termiņa risinājums ar ļoti lieliem finansiāliem ieguldījumiem. Tas bija mūsu mērķis un mēs esam izveidojuši tādu gan lielu karti ar daudz dažādām vietām un iespējām, ko mēs varētu, ko mēs saredzam kā reālu, izdarāmu darbu pārskatāmā nākotnē ar ne tik lieliem finansiāliem ieguldījumiem, kas varētu dzīvināt pilsētu un iedot tādu jaunu elpu tajās vietās, kur viņi līdz šim nav. Iespēju kartē mēs kartējam Tukuma potenciālus, sākot no neizmantotām zaļām zonām, neizmantotiem stāvlaukumiem, pārāk daudz stāvlaukumiem. Mēs kartējām ēkas, paviljonus, kioskus, kas ir ar potenciālu kļūt par piedzīmi. Mēs kartējām potenciāls, kur iespējama satiksmes mierināšana, kur vislabāk varētu parādīt vecpilsētas šarmu. Un tad, kad šīs iespējas tika izkartētas, mēs viņas sākām pierādīt to teoriju praksē, vizualizējot ar dažādām kolāžām, kuras varēs redzēt kartē un Instagram profilā. Procesa gaitā tiek veidota biedrība, kas saucās Tuk-Tuk. Mēs tā kā klauvējamies ar savām idejām pie pilsētas durvīm, mēģinām rādīt idejas. Jā, varbūt visas nav pareizie risinājumi, bet tas ir aicinājums domāt, skatīties uz pilsētu vidi un vērot to kritiski un domāt risinājumus. Jā, no manas skatpunkta raugoties, Tukumam visvairāk ir vajadzīgs tieši marketinga terminoloģijā to sauc par pozicionējumu vai stratēģiju, kad pilsēta, citkārt zīmols vai citkārt vienkārši uzņēmumi, viņi saprot to, kur viņi vēlas doties, un viņi to ļoti, ļoti, ļoti skaidri noprecizē, un tad ir viegli visiem saliedēties, jo ir skaidrs šis te virziens vektors, uz ko doties. Ja to es ļoti, ļoti, ļoti novēlu Tukumam atpazīt to un ieviest, lai visi šīs darbības satiek šie spēki un inicijus, lai viņas saliedējas uz vienotāku mērķi.